sirdī. Dalījāks es man kungs, varētu tevi, varētu tevi. Atver kungs man sirdī, dalījāks es man kungs, varētu tevi, varētu tevi. Thank you.
pasaules atsiņu lielu pausvētums manas. Esi man būs, lai došu vanu būt, cīnā pret jaunu uzvaru. Esi man sāks, kad uzdrūk man gāks, ir pravās pēkā. Dievam visgods, Dievam visgods.
Gribu kalpot es tev, gribu sekot es tev.
Pateicos Dievs, Kungs, par Tavu klātbūtni, Dievs, Kungs. Pateicos Dievs, Kungs, par Tavu mīlestību un par Tavu spēku, Dievs, Kungs. Es godāju Tavu klātbūtni, Dievs, Kungs, es godāju Tavu tuvumu, Dievs, Kungs. Es pateicos Dievs, Kungs, ka esi mūsu vidū. Slāva Tev, gods un pateicību, Dievs, Kungs, par Tavu mīlestību, žēlastību. Paldies, Jēzus, ka Tu esi izlaisi savus asins, lai mēs dzīvot šajā taisnībā un patiesībā. Paldies Tev, Kungs. Par dziedināšanu, par glābšanu, par atbrīvošanu, Dievs Kungs, par mūžīgo dzīvību. Es pateicos, Kungs, ka Tu esi mūsu dzīvē, ka Tu esi mūsu vidū, ka Tu maini mūsu sirdis, ka Tu maini mūsu iekšā cilvēku, Dievs Kungs, ka Tu atjauno mūsu, Dievs Kungs, garā, Dievs Kungs, un miesā, Dievs Kungs, visās dzīves jomās, Dievs Kungs, Tu noņem nos no mums visu to slikto lieko nevajadzīgo. Es pateicos, Kungs, paldies Tev, Jēzu, paldies Tev, Dievs, ka Tu mūsu vietā izdarīja visu, pilnībā visu, lai mēs grēkam miruši vairs negrēkot, bet dzīvot šajā taisnībā un patiesībā. Ar Tavām rūcēm mēs esam dziedināti. Paldies, Kungs, par dziedināšanu, par brīvību, par mūžīgo dzīvību. Jēzus Kristus vārdā. Un Svētais Gars uzrādīja tikko, lai mēs palūdzam atkal par Daigu, palūdzam par šo jauno sievieti, visu kopīgi lūksim. Un ticam un apliecinām, ka viņa Jēzus Kristus brūcēs jau ir dziedināta. Viņa ir dziedināta, viņa ir dziedināta, Jēzus Kristus brūcēs. Viņa ir dziedināta un pilnīgi vesela, Jēzus Kristus brūcēs. Neskatoties, ko mūsu rāda, mūsu acis, fiziskās acis, mēs garīgā pasaulē, mēs redzam, viņa vesela, viņa ir dziedināta. Viņai vairs nav šis vēzis, šis audzējs, prom no viņas jau, prom. Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, viņa pilnībā dziedināta, Paldies, Kungs, par dziedināšanu. Paldies, Kungs, ka Tu Daigu dziedinājies. Paldies, Kungs. Paldies, Kungs. Daiga, Jēzus Kristus brūcēs ir dziedināta. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Šodien mēs sludināsim to, ko Dievs man ielicis sirdī. Es pārdomāju, ko lai šonedēļ pārdomāju. Nedēļas garumā, ko lai sludinu, tas man tā aktuāli uzrunāja man, un es gribu padalīties ar to, ko Dievs manīm runā. Runāšu un sludināšu par vārdu spēku. Kā vārds ietekmē mūsu dzīvi, kā vārdi ietekmē mūsu dzīvi. Ne tikai Dieva vārdi, arī mūsu vārdi, izteiktie vārdi, ietekmē mūsu dzīvi. Un šodien mēs runāsim par vārdu spēku. Jo blakus taustāmām, nezināmām lietām pastāv arī šīs neredzamās lietas. Jo to, ko mēs redzam, to mēs redzam, mēs zinām, ka tas ir, bet mūsu ticība balstīta uz to, kad to, ko mēs neredzam, bet mēs ticam, ka tas būs. Jo Bībelē teica ebrejiem vēstulē 11. Nodaļā 1. Pantā ir teica, jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. To, ko tu redzi, to tu redzi. Bet tā jau nav ticība. Ticība ir tā, ka tu, ko tu neredzi, bet tici, ka tas būs. Ka tas būs. Jo ticībā mēs noprotam, ka pasaule ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā ir cēlies redzamais. Ebrejiem vēstulē 11.3. Un Ebrejiem vēstulē 11.6 rakstīts, jo bez ticības mēs nevaram Dievam patikt. Jo tiem, kas pie viņa griežas, tiem, kas tuvojas Dievam, jaunā tulkojumā rakstīts, nākas ticēt, tiem ir jātic, ka viņš ir un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Jaunā tulkojumā rakstīts atalgo, atmaksā atalgo. Atmaksā, ja tu tici, tad
Tu un tavs nams tiek glābti. Mēs tiekam glābti, mēs kļūstam par jauniem radījumiem, mūsu iemājās svētais gars un mūsu dzīve mainās. Mainās. Ar muti apliecinām un sirdī ticam. Vārdiem ir milzīgs spēks, jo izteiktie vārdi var tevi ievainot un var radīt tev laimīgu un priecīgu. Katrs vārds, ko mēs sakām, ir īstenībā ļoti svarīgi, ko mēs runājam ar blakus cilvēkiem. Tas vārds var tev nokaut rītīgi, pēc tam nezinu, kā no, tikt vaļā no to, ko tu esi dzirdējis, un arī tas vārds var tevi iepriecināt un tev būtu tas svētīgi. Tāpēc, ka mēs runājam kā ticīgi cilvēki ar cilvēkiem, līdz cilvēkiem mums ir vienmēr jādomā, ko mēs sakam. Nevaram tā runāt, tikai runāšanas pēc, bet mums izteikti vārdi, lai ceļ, lai cilvēks iedvesmo, lai cilvēks stiprina, palīdz, un ja kaut ko gribas pateikt, tad kaut ko ne tādu, tad, nu, jāpaskaidro, kāpēc to saka, vismaz, lai viņš neaizvainojas. Jo cilvēki ļoti jūtīgi pret vārdu, jo vārdiem ir milzīgs spēks. Es pats no sevis to zinu, tā ir. Jo Bībelē teiks, ka iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Tas bija iesākumā pie Dieva, caur viņu viss ir radies, un bez viņa nekas nav radies, kas šeit ir. Dievs visu radīja caur vārdu. Viņš teica vārdu un viss tapa. Viņš teica vārdu. Šeit nekā nebija. Viņš vienkārši teica vārdus. Vārdiem ir enerģija. Vārdiem ir enerģija. Vārdiem ir spēks. Dievs teica vārdu radās pasaulē. Un to mēs lasam Bībelē. To es neizmantoju. Pirmā mūsu, pirmā nodaļā mēs varam lasīt. Iesākumā Dievs radīja debesis un zemi. Bet zeme bija neiztaisīta un tukša, un tumsa bija pār dzīvumiem, un Dieva gars lidinājās par ūdeņiem. Svētais gars lidinājās, mēs zinām, ka Dievs ir trīsvienīgs Dievs, Tēvs, Dēls un Svētais gars. Svētais gars lidinājās par ūdeņiem, un Dievs sacīja, lai to gaisma, un gaisma tapa. Viņš teica vārdu un materializējās. Un mēs šodien esam glābti cilvēki, mums ir Svētais gars, un viņš ir mūsos, un kad mēs sakam vārdu, tad tas materializējās. Mūsu izteiktie vārdi materializējās, ja tie ir saskaņā ar Dievu, gribu, Dievu prātu. Gan materializējās labie vārdi, gan arī sliktie vārdi materializējās, bet tos materializē ne Dievs. Tas nav no Dieva. Dievs grib mums palīdzēt, Dievs mums ceļ, Dievs iedvesmo, tāpēc mēs ar vārdiem varam sveitīt no vārdiem, varam nolādēt cilvēku. Arī pat nolādēt ar vārdiem. Tāpēc, ja domā, ko mēs runājam, un, jo tālāk ir rakstīts, un Dievs sacīja, darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla. Pēc Dieva tēla. Viņš to radīja vīrieti un sievieti viņš radīja. Un viņš sacīja un viņš radīja. Sacīja un radīja. Pēc sava tēla un līdzības. Ir domājis, kāda mums ir privileģija. Mēs esam pēc Dieva tēla un līdzības. Tu nevar pat iedomāties pēc Dieva tēva līdzības. Paldies Dievam, ka mēs esam cilvēki, ka mēs neesam sunnīši vai kaķīši, bet cilvēki izdarībā. Mums ir mūžīgā dzīvība. Mūžīgā dzīvība. Nezinu, kur tie kaķīši paliks, kad viņi nomirs. Bet es ticu, ka man liekas, ka debesis arī kaķīši būs sunnīši. Mums vēl prieku. Mums būtu priecīgāk dzīvi. Mans sunītis taču nebūs debesis. Es nezinu, kāds. Es viņu ir izlūdzis. Viņu lūdzu. Vai lūdzu ar sunīšanu, lai viņu nunāk. Mums vēl prieku. Kāda es būtu sunītam? Šķiet mīšu, ir forši. Tā kā viens vārds ir saistīts ar mūsu domām, emocijām un mūsu uzvedību. Jāsaprot, cik ir ietekmi, cik liela ietekmi vārdiem. Mums tāpēc, kā jau es teicu, jādomā, kā mēs tos vārds lietojam. Zini, ka kāds ir sevišķi neticīgs cilvēks, tev kaut ko pasaka, ne tā. Nu, gribas šaut atpakaļ pareizi ar tiem pašiem vārdiem, ko viņš pasaka, bet īstenībā mēs nedrīkstam atbildēt ar ļaunu. Ļaunu pret ļaunu nedrīkst Bībā māca mums savādāk. Savādāk mans, nu, bet tas ir jātrenējās uz to, tad nevienmēr izdodas. Bet laikā gaitā, es domāju, jātiek ar to galā, jo mēs nedrīkstam atbildēt.
jauni un ļauni. Tad, kad mēs ejam uz ielām evaņģelizēt, mums dažreiz tādas vārdas pasaka, ka nu, gribos viņu un nezinu, ko tur tam cilvēkam. bet jāsavaldās un jābūt tādam saprotošam. Un atbildi tev labiem vārdiem. Svētīt viņu. Viņš tev lātu svētī. Tu svētī. Cik viņš ilgi lātēs tam apnīgi. Un tev iegās viņš aiziet prom. A tu pretī, viņš jau grib. Vai tu, viņš jau grib izaicināt tev uz strīdu. A tu viņu svētī. Viņš tev lātu un svētī. Es jau vispār nedrīkst daudz ko runāt. Manā radinieki klausās mans. Es viņam nedrīkst vispār runāt. Es, man atklāja, ka manē iet tie... Pazīt, nu radi, klausās manas sātrunas, uzzināju tikko. Nāks pie Dieva? Varbūt arī, es domāju, ka nāks. Vec kā noteikti, Dievs izkārto situācijas tāds, ka viņi man saka, izņem šito svētru nāra no interneta. Nu, tu pa mums runāji, bet es pa viņam nerunāju, es viņu vārdus nepieminēju, es nezinu, viņi laikam kaut ko sadzīrta ar tenīs. Kaut ko Dievs runā uz viņu. Ja likš tev policijā aizsūtīšu tā svētru, ko tu tev pa mums runā? Es saku, es jau nav pieminējis jūs, ko jūs. Viņi jau jūt cilvēks, tad viņi ir kurviši jūt, ka tas uz viņu adresēts. Kaut gan nav adresēts, bet viņš iekšā, viņam ir tas. Tu domā par kaut ko citu varbūt pats runā, bet viņš jūt to sevī to, kas ir tu. Jo reizēm vārdiem ir, zini, lielāks spēks nekā, nu, daudzreiz nekā tā fiziskai kaut kādai tur. Fiziskai aktivitātei, fiziskam pielietotam spēkam. Ziniet, ka vārda spēkam ir lielāks. Nu, tā māc piemēru pateikšu. Es stendēju dzīvoju daudz gadus, un, nu, var teikt, lielāko dzīves dēļu nodzīvoju stendē. Un, man bija tur daudz pazīstam, un es jau nebija ticīgs cilvēks, un man bija viena tāda pazīstama dziedniece, pie ko es gāju. Lika rokas, un man tur visu, ko darīju, es jau, protams, to visu ir nožēlās un atbrīvojies no to visu, tas jau vairs man nav šodien, bet es pateikšu, kā tur beigās bija tā dzirdnice, viņai dēls bija, Rīgā dzīvā viņai dēls, viņš strādā par tālbraucēju šoferes mašīnām, viņš arī mīlē visādas lietas, tur iedzēt, narkotikas, viņš tā mīlē, es nezinu, kā viņš varēja pabraukt, es nesaprotu, bet nu viņš brauc. Un tā viņš vienā reizi atbrauc uz stendi un iegāja pie mammas, un mamma viņam kaut ko pārmet. Un viņš pateica mammai kaut kādus vārdus. Es nezinu, es jau nedzirdēju to, bet es zinu, ka mamma tanī pašā brīdī nomira pie to. Ja domājies, kāds vārdam ir spēks? Viņa tā pasaka, vārdi, vienkārši nogalināja. Viņa nomira uz vietas. Tā kā vārdiem ir liels spēks. Nevar jokoties. Cilvēki var nogalināt pat vārds. Tā kā vārdu var sveitīt, vārdu var nolādēt. Vārdu, ar vārdiem mēs cietināt varam cilvēks. Un ar vārdiem var nogalināt. Tas ir tāds piemērs, ritīgi piemērs, to es zinu, tā ir patiesi. Un tā bija. Izteiktie vārdi mums var darīt laimīgas un arī nelaimīgas. Nav tā, ka kāds cilvēks kaut ko pasaka, tu nelaimīgs, visu dienu varbūt nelaimīgs. Un var arī pašā būt laikā laimīgs. Tagad izlasīsim no Bībeles, lai nebūtu tikai mana runāšana, bet arī no Bībeles. Abramam bija 100 gadu un Sārijai bija 90 gadu. Viņiem bija skaidrs mērķis, viņiem vajadzēja dēls. Viņi gribēja dēlu. Un viņi lūdza par dēlu 20 gadus. Dievam viņi dāvāja apsolījumu, un kad viņi saņēma šo nepieciešamo pārliecību, tūlīt viņi izmainīja savus vārdus. Viņi izmainīja vārdus. Un Ābrams tik dēvēts par Ābrahamu, viņš vairs nesaucās Ābrams, bet Ābrahams. Un tas no tūkojumā tēvu daudzām tautām. Ļoti par tēvu daudzām tautām. Un Sārija, savu sievu, viņš sāka saukt par Sāru. Daudz tautas, caur viņu radušās. Tas arī vārds ir tam nozīme. Es tā, tur nav arī tik smalka, viss nezinu, bet es zinu, ka tam vārdam ir nozīme. Viņi izmainīja vārds. Kaut gan sākumā Ābrams protestēja, un viņš domāja, ka cilvēki sāka smieties. Viņam vēl nebija tāda ļoti liela pārliecība, jo viņš domāja, nu viņam tik daudz gadu, kāda bērna, viņš tāds tie cilvēks domāja. Un kā viņš smiesīs, ka viņš tā nomainīs to vārdu. Un viņš domās, ka viņš prātā saipuši. Viņš tāda bija tāda, es atdomājos, ka cilvēki domās, ka viņi prātā saipuši, jo viņi tādā vecumā domā par bērniem. Bet Dievs izdarīja savu, un mēs zinām, ka piedzimšis Īzaks. Un
un Ābrahams izmainīja vārdu, tad, kad viņš, viņam radās pārliecība. Pārliecība, kad, kad tas tā, kā Dievs ir apsolījis, tas tā būs. Viņš sāk ticēt, un viņam radās pārliecība. Un viņš kļūk par tēvu daudzām tautām. Mēs arī esam Ābrahama dzimums. Ābrahama ticīgi cilvēki, mēs esam Ābrahama dzimums. Caur Īzaku, nu, kā tur, zin kā, šitie musulmaņi, tie, tā kā, mēs esam tā kā caur Īzaku, viņa ārpus laulības, nu, tā kā, Ismaila, nu, tā, viņa, tā, caur, tā, nu, tā, tā, es tā, tā, nu, neiedzināšanas lietas, ja mēs, es tik zinām, ka mēs esam Ābrahama dzimums, un, un to, ko Dievs apsolīja, tas tā arī bija. Bet viņš izmainīja vārdus. Un viņiem tika dot jaunu vārdu. Es par to gribēju vienkārši pateikt, ka vārdiem ir ļoti svarīgi kāda vārda. Arī mēs kādas vārdas bērniem liekam. Tāpēc jāzina, jo vārdiem ir kaut kādas nozīmes bieži vien. Un ja mēs liekam ne tādu vārdu, nākas mainīt reizēm pat vārds. Jo. Ir kaut kāda nozīme daudz arī vārdiem. Ir jāpaskatās, ko tas vārds nozīmē. Un, jo Īzaks vārds nozīmē smaids. Smaids. Smaidīts viņš bija. Jo mums jau patīk smaidīt, es esmu forši. Īzaks, tāpēc mēs esam smaidīti. Mēs esam no Īzaka. Tā kā, kā mēs sapratām, ka es runāju pašā sākumā, ka no neredzamā, no neredzamā rodas redzamais. Un ja mēs pielietojam šo ticību, ka no neredzamā rodas redzamais, tad mēs savā dzīvē mums pilnībā izmainās, mūsu dzīve pilnībā izmainās. Un viss sākas atkal no jauna, kas mums viss, kas ir bijis, tas viss pagājis, kā Bībeles ar mums, mēs esam jauni radījumi, un viss tiek likvidēts, viss tā mūsu pagātne, viss tās ir tās lietas. Tāpēc bieži vien cilvēki prasa un runā un pasaulē cilvēki, kāds tad bija un kāds toreiz bija. Mums jāsaprot, ka mēs esam jauni radījumi, un tā pagātne mums nav vairs, tā ir izdzēsta. Un mūsu dzīves. Un ja kāds cilvēks tev prasa par pagātni, tad es vienmēr viņam arī atbildu, es saku, es nezinu, par ko tu runā, tas man vairs nav. Nav viņa vairs. Pagātni vairs nav. Vakardien mums vairs nepiedara. Mums piedara šodien un nākotnē. Mēs nevaram dzīvot pagātnē. Un Dievs, es arī sapratu, Dievu, nu taisa tā pārdomā šonad, es sapratu, ka Dievs bez cilvēkiem neko nedara. Protams, viņš var izdarīt, bet viņam esam vajadzīgi mēs, Dievam vajadzīgi mēs. Viņš, ir, viņš sadarbojas ar cilvēkiem. Viņš mums ir radījis, lai mēs kalpotu cilvēkiem. Protams, ir izņēmumi, ir gadījumi, kad Dievs izdara, bet, nu, savu lūkšanā tas arī, protams, savu lūkšanā viņš uzrunā cilvēkus un cilvēkiem. Bet tas arī tikai savu lūkšanā. Es domāju, mēs katrs esam pie Dieva nākuši, kad tur ir iesaistīts kāds cilvēks, tas tāpat nenotiek. Vai kāds pat arī lūdzas? Vai kaut kā? Tu pats nevaz nezinu, varbūt. Ar sauli izdarīju. Kā? Ar sauli izdarīju. Pārdabiski. Jā, saulam bija pārdabiski. Bet tas tāds, jā, ir gadījumi. Tāpēc es teicu, ir gadījumi, kad Dievs, nu, brīnumānā veidā nonāk arī rīdī. Bet parasti ir kaut kā cilvēks cilvēkam kalpo. Jo Dievs grib, lai mēs esam, nu, kā, instrumenti. Viņš ir gars, Dievs ir gars, un mēs esam glābti cilvēki, mūsos ir Dieva gars, un viņš mums lieto, viņš tā mums darbojas. Bet mēs arī jāsaprot, ka Dievs nemainās. Dievs ir nemainīgs. Dievs ir nemainīgs, bet cilvēki gan mainās. Cilvēki mainās. Un kad bija Mozus, es lasot vesot dzirdību, Mozus un Jozo laikā cilvēki ļoti, nu, ietekmējās no šīm Dieva personām, un tad, kad viņi, nu, tad, kad viņi aizgāja, tad daudz cilvēku sāk atrisināt ticības. Dievs pārstāj izpaust savu spēku, jo Dievam ir vajadzīgi cilvēki. Nu, Dievs darbojas ar cilvēkiem, viņš tā ir iekārtojis pasauli, radīs visu pasauli, viņš radīs mūs, lai mēs esam izvilkt ar no šīs tums, no šīs grēcīgās dzīves, mēs esam Dievu izredzēti. Un Dievs caur mums darbojas. Dievs darbojas caur mums. Protams, viņa spēks ir atkarīgs ne tikai no mums, jo viņš, bet mums jāsaprot, ka viņš darbojas ar mums. Mums jāsaprot, ka
arī, nu, kad mēs par kādiem cilvēkiem lūdzam, es tā pārdomāju, arī, mēs arī vakar arī, kad bijām lūdzām, bet sieviete, par ko es sākumā, mēs tā lūdzām arī, nākliecam, ka viņi dzirdnā. Ja mēs gribam viņai palīdzēt, mums nav jācīnās tik daudz ar šīm sekām, kā ar cēloni. Un jāatrod, no ko tas slimība radusies, jo vispirms ir garīgais un tad ir fiziskais. Jo nekas tāpat nenotiek dzīvē. Visam ir kaut kāds sekas. To mēs nezinām. Tas var būt senča lāsts, var paaugt paaudzē, kas ir. Tas var būt uzlikts lāsts. Var pats savā dzīvē imantot lāstu. Var iet pie okultistiem, pie zilniekiem. Un lāsts var uzlikt sev pats cilvēks. Neapzināties pat, nezinot garīgās pasaules likums. Aiziet pie zilnieku un dabūt lāstu. Cilvēki, vai pie dziednieki. Tur ir tums spēki, mēs zinām, ka tur darbojas tums spēki, mēs aizjot, mēs paši sev uzliekam lāstu. Tāpat tas, ka tu ej pie zilnieka, iedod roku, tu dabū lāstu. Bet arī paaudžu lāstu, kas seko no paaudžu paaudzēm, un cilvēks, viņš jau neizvēlas savus vecākus, kādā dzimenē viņš piedzīvs, tādā piedzīvs. Un cilvēks nevar saprast, viņam pa visu dzimtu koku viens pēc otru mirst vienā no vienā vecumā. 40 gados mirst vecēja mamma nomira, vecais tēvs. Un pēc tam mamma nomira tādā vecumā. Viņam jau nāk 40 gadu šūt, kurš atmintulī tas aizies. Arī tā pati slimība. Tu saka par gēniem, par nu, bet tas viss ir saistīts ar kaut kādu lāstu. Jo ir svētības un lāsts, un es daudz piemērs, un es to nestāstīšu, tad uz toti garš, es dievkalpojums. Daudz liecības un piemēru, kur cilvēki tiešām ir zem lāstiem, kas viņam nenotiek tikai stendē. Tur bija gadu laikā, vienai sievietē trīs bērni bija, un visi gadu laikā viens pēc otru aizgāja bojā. Visi viens pēc otru, un viņi sajūta prātā tās sievietes vienkārši. Viņi neizturēja to. Gada laikā viens pēc otru jauni cilvēki, viens aiziet bojā pēc laika otrs. Un meitenīt, vienīgā palika meitenīt, iet uz skolu, ja, iet uz skolu, un nokrits elektrīks staps bija vētrā. Un visi bērni aiziet garām, un tieši viņas meitenīt uzkāp uz, un nosit strālu. Slāpja zāle, uzkāp uz to elektrību, slāpja un nosit strālu. Vienīgais bērns bija palicis, vai tas nav lāsts? Nevienam nav, visi aiziet, divi bērni jau aizgāja, pirms tā noslīd viens. Un man arī klases biedrs draugs bija, viņam visi ģimeni viņa aizgāja bojā. Mamma nomira, ka viņam viņš gāja trešā klasītē, tad viņam mamma nomira, ka viņš gāja septītā klasītē, tēvs nomira. Pēc tam, ka jau viņi paaugušies, tad brālis norāla roku, tur ir kartupēks griež vagonā iekšā, kur vēl kaut kā tāds kartupēks kombains norāla roku. Viņš sāka ritīt cept, viņš dzīvē nesaprat jēgu, man aizgāja pakārās kaut kur mižā, un viņš nosnāk dūmas. Aizgāja šī, bet tā ātra aiztaisa aizgāja gulēt. Un visi viens pēc otru veikt. Un tas nav lāsts. Nevienam tā nenotiek pareizi. Un saka, ka nav tā garīgā pasaule. Viss ir jā. Ir lāsts, ir svētības. Tā kā viss tas ir bība, to saka un arī par to saka. Tāpēc mums cilvēkiem vajag atbrīvošanas. Tāpēc vajag salauz tos lāsts, lai viņi salauz. Kad mēs pieņemam iesta, viņi salauz. Bet mums vienalga ir jāizdien ārā bieži vien tie dēmoni. Viņi negrib aiziet prom, cilvēks ar piņēmis Jēzu, ir vēl viņi. Es biju inkauterā cilvēka atbrīvošanas, bija nāc ārā tie dēmoni no viņiem ritī, no cilvēkiem. Nāk ārā un atbrīvošana vajag, tāpēc jau ir tā jaunā gar izdzīšana. Jēzus var to darīt, Jēzus to paši darīt. Un Bībele saka, pāri visam jāsargā. Savas sirds, sargi savas sirdi, jo no turienes rosas dzīvība. Jo viss, kas mums dzīvē ir, tas viss ir piedzīmst mūsu prātā, mūsu domās. Mūsu domās. Jo mēs saņemam no Dievu, un tas viss materializējas mūsu dzīvē. Mums ir jāsaprot, ko mēs domājam. Mums arī jāmāk kontrolēt savas domas. Doma, prāts jākontrolēt. Nav vienkārši, bet to mēs varam darīt gara spēkā. Kā Bībele saka, gara spēkā mēs darām galu miesas darbībai. Gara spēkā. Mums ir svētais gars, mums ir Dieva apsolījumi. Skaitam 91. salmu, apliecinām, skaitām,
ja nāk kaut kāds domas, es jau no galvas ir iemācījies, neatkārtuši. 91. Salmu, ka man nāk kaut kāds domas, nepareizi, es reizi to salmu citē. Un aiziet prom. Tas ir Dievs vārdiem, Dieva vārdiem ir spēks. Tāpēc es iesaku katram iemācīties kaut kāds rakstītis, kas nav obligāti visu salmu sarbūt iemācīties. Un tas nav tik vienkārši, kad ir laika gaitā to tik tā iemācīties, bet tur pagājuši viņš ir. Bet nu, tāds, kaut tā 23. Salmu iemācīties, kaut kāds īsāks. Kaut vajag rakstiet, kā vajag mācās. Kaut vajag vienu rakstiet, iemācīs un tomēr stājies pretī ar vārdu. Tāpēc Dievs grib, lai mēs lietojam viņu vārdu, lai mēs stājamies pretī visam ļaunumam. Mums jābūt pārliecinošiem, ko mēs runājam ar. Un tad, kad mēs runājam ar pārliecību, tad mums tad Dievs virzās ar spēku caur mums. Īstenībā, kad Dievs aizgāja debesīs, Jēzus, kad aizgāja debesīs, tagad būs vasaras svēta diena, nākošas svēta diena, būs vasaras svēta. Jā. Tagad ir tā, es skatījos baznīcas kalendāra, debesbraukšanas diena. Tagad ir tas laiks, 40 dienas pēc lieldienām, tas tā kalendāra, kad Jēzus aizgāja debesis, un vēl pēc 10 dienām, tad viņš pēc apsolījuma mums tik dot svētais gars visiem ticīgiem cilvēkiem, tik dot svētais gars. Bet, kad Jēzus aizgāja, viņš teica, jūs darīsiet tos darbus, ko esam jau lielākus. Viņš teica, viņš atstāja mums svēto garu. Svētais gars ir šeit uz zemes tagad. Viss, mums ir svētais gars. Un ziniet, kad ir tā, reizēm ir tā, kad kaut ko tu izdarni tā. Saka Dievam, tikai neatņem no manu svēto garu. Tikai neatņem, es negribu bez viņa. Tas bez viņa nav iespējams. Tad ir vārgs. Kā es pateicu, bet īstenībā nav forši, ka nav svētais gars. Tad ir grēks, man viens pēc otru. Nevar, bez svēto gadu nevar. Tas nevar, bez viņa nav iespējams. Tāpēc paldies Dievam, ka mums viņš ir. Tad, kad mēs pieņemam Jēzus, tad mums iemājam svētais gars. Tad, kad mēs pieņemam piedzimst no augšanas, atzimst no Dieva gara. Katrs zin to Dievu. Mēles ir kalpošanai, ka tu kalpot, tas ir tāds spēks, Dieva spēks. Tāda Bībeles saka, ko esmu mācījies Bībeles skolā. Alleluja. Tur mums mācīja to, un es tam ticu. Un Bībeles saka, jo Dieva vārds ir dzīves un spēcīgs, asars par katru abās pusēs griezīgu zobenu un spiežas dzīvi iekšā, līdz kamēr pāršķiet vēseli un garu, locekļus un smadzenes, un ir doma un sirds prāta tiesnesis. Es domāju, cik Dieva vārds ir spēcīgs. Doma un prāta tiesnesis. Un Pāvils saka, un mana runa un mana sludināšana nenotika pārliecinošos manos gudrības vārdos, bet gara spēkā un izpausmē. Nedomājies, ka mēs runājam miesīgi, tas nekas nav mums. Gara spēkā. Gajam sludināt, gara spēkā vajag runāt. Tu zini, ka cilvēki dzīves mainās. Ka tu ar saviem vārdiem iesīkinās, nekas tam nezināts. Gara spēkā. Cilvēks, neticīgs cilvēks, tu tāds meitenes stāv, viņš runā kaut kāds muļķīgs. Kad tu sāki runāt, tev vārdi plūs, tu pats nezini, no kurēns viņa nāk, tu zini visas atbildes. Viņa uzdod tev tāds jautājums, ka tev miesīgi nezināt, ko tur atbildēt viņam. Bet tu runā, un tu zini atbildes viņa jautājumiem. Un tu brīnies, kur tu tādas zini atbildes. Dievs, paldies, ka tu man dod etiku stāstu, viņiem runā, un beigās skatos, viņi man apķer un sāk runāt man jau līdzi. No sākuma viņi pilnīgi negribēja runāt, un gribēja mūk prom no manim, beigās jau pa draugiem palika, un sāk pieņemt. Daudz reiz tā, nevienmēr, bet daudz, tas parāda, ka Dievs runā uz viņiem. Tad tu nerunā miesā, tad tev prieks, ka tas nav no tevis, ka tas ir Dievs, kas runā. Jo tad, kad mēs miesā runājam, to var jūs tā nekas tam nenotiek. Čau un fiksā prom. Es pat jūtis, ka kāds cilvēks lūdz, man es jūtu ļoti svēto gadu. Es jūtu, ka cilvēks blagām lūdz, bet cilvēks jūtu, ka viņš miesā lūdz. Man negribas pašam tur stāvēt. Es arī gribu iet prom. Es viņš tur lūdz. Un tie cilvēki arī, kad tur miesīgi lūdz, viņi arī grib iet prom. Viņi saka, ko tu tik ilgi lūdz? Un kaut vai iet. Bet, kad tu garu spēkā lūdz, tad cilvēki tad ir savādāk. Uzreiz var jūst. Tā atmosfēra mainās. Un tu pats jūti, ka tur Dievs ir.
Dievs darbojas. Paldies Dievam, ka man ir tā dāvana, es ļoti ļoti svēto garu. Man ir, tas jau no paša sākuma, kā es nācu pie Dieva, man tā ir, es ļoti jūtu. Man to citi pamanīja šmējās, es tur ļoti, man visādas bija izpausmas ļoti, es tagad tā, man nav tik liels izpausmas. Sākumā man ir tāds izpausmas, ka cilvēki domāja, ka es prātā sajūtas, es domāju, kas viņi te notiek, viņi domāja, ka es tēlu. Bet man tā bija, ritīgi reāli. Ziet, draudz iekšā man tur matiem, tur iecīdus, man viss pieskaros Dievs, es viņu jūtu visu to, kādotni. Es jūtu, es tur asaras teki, tur slavēšanas laikā, es tur raudu pinkšķi, un domāju, kas tas pa vīriem, man tā Dievs skarās klāt, es jūtu. Sludināt, es vispār nevarēju, es nāku liecināt, sāku liecināt, man teka asaras, es nevaru parunāt, tikšu ļoti, no, ļoti Dievu klātbūtu, un tas ir tik forši, īstīnā. Man tā arī tā Dievu klātbūtu visu laiku šī laikā, jau kād trīs nedēļa tā ritība patīk. Būt viņa klātbūtnē, tas ir vispašākais. Īstenībā vispašākais ir būt Dieva klātbūtnē. Kad tu esi Dieva klātbūtnē, tev viss liekas pārējais mazvērtīgs. Visas tās pasaules lietas, tik mazvērtīgs viņas liekas, tik kaut kādas tur mantiskās lietas, kaut kādas tur cilvēki dzenās kaut ko. Man viena gulta, tur nekā nav, nevis kapis, ne ledskaps, es neko nesaku, ka tā jābūt. Bet man viņš, nu nav, man tik forši. Es tik labi, tik laimīgi jūtos, man tos, nu, Tik nenozīmīgi man tās visas lietas. Citi tur slauž galvu, kas man tur nav, ko tur nav uzsildīts ēdienas, un tur nav plīta, un nav tur pletskaps, un kas tur... Man kaut kā viss tik forši, es tik priecājos, tā Dieva, es tik skatās uz Dievu un priecājos staigā, un priecājos. Kad Dievs ienāk tavā dzīvē, viņš tev izmaina pilnībā, nu, tev citas vērtības dzīvē, citas vērtības. Citi tur mašīnas, tur kaut kāds tur bojos, biezās, tur pērk, un tur nezinu, kad viņi tur priecājas. Es paskatu, man liekas tā kā konzervo, viņš kaut mašīna ir saskrīvot, cilvēki pārvērties no punkta A līdz punkta B. Labi smuka viņi, bet man viņi nekā nenozīmē tā mašīna. Nekāda, nu, tas tā. Vienkārši pārvērtošanās līdzīgus. Ko tur jūs, lai pat dzels gabalā cilvēki? Tik mazsarītas īstenībā. Nu tā, kad Dievs tev ienāk, tad tu saproti, tas ir pavisam kaut kas cits. Tas ir tāds sajūts, tāds viņa, tāda klātbūtne, ka tu esi viņa klātbūtne, nu, nekas nav foršāks. Tu esi laimīgs, tikai no viņa klātbūtnes. Tev vairāk nekas nevajag, tikai viņa klātbūtne. Ja piedzīvam, vairāk nekas nevajag, tad tikai viņa klātbūtne. Jēzus pats saka, debes un zemes sudīs, bet mani vārdi nezudīs. Vai runāt par vārdu, jo Dievs teica, ka, kā mēs nesam sākam, viņš radīja visu pasauli, un mēs saprotam, ka vārds ir matērija. Un svētais gars ar mums virzās un rada. Rada. Viņš rada caur mūsu domām, caur mūsu iztēli. Tāpēc mums ir labi, kā kristieši ir daudz sapņot, domāt, iztēloties. Un Dievs virzās caur mūsu iztēli, caur mūsu domām, caur mūsu vārdiem. Jā, ja mēs kaut ko sakām, mēs domājam, ko mēs sakām. Protams, ja tu, domā, ja tu runā bez domas, tad tā būs tukša skaņa, bet ja tu runā domā, domā līdz, ko tu runā, tad Dievs rāda, ja dzibus pēc Dieva prāta. Tāpēc, ja mēs kaut ko dzīvē gribam, izglābt savus tuvinieks, radus, tāpēc mums ir ļoti jādomā, ko mēs runājam un izsakam ticības vārdus. Runājam un domājam un redzam, ka tas cilvēks ir izglābts. Ieraugam, ka viņš ir izglābts, ka viņš sēž. Tad ir krēslā, piemēram. Redz, ka viņš tur tagad tur sēž. Un tu tur sapņo un domā, ka viņš tur sēž. Un viņš tur sēdēs. Zini, viņš tur sēdēs. Dievs darbojas tā. Viņš darbojas ar mūsu prāts, ar mūsu domām. Tāpēc pasaule ir radīta caur vārdiem, caur domām. Jo, ka mēs sakām vārdu, mēs domājam. Tas tas pats, vai tu runā, vai domā. Nu, protams, labāk, ka tu saki, tas ir jāra skaņu, bet var arī bez skaņas. Bet tas arī būs tā kā vārds, tikai tas būs nedzirdāms, bet tas domās vārds. Tā kā Dievs teica vārdu un radīja pasauli, tāpat arī caur mums Dievs svētais gars ir virzās, kad mēs domājam un pārliecinošs vārds. Man mamma ļoti bija pārliecināta par to, ko viņa saņēma no Dieva. Man māma īstenībā nemaz tā ticība nebija tā sākuma. Viņa pie ticības nāca caur manu, viņa nāca pie ticības ar manām ciešanām.
Viņi redzēja, ka man ir baigi slikti, viņi redzēja, ka es aiziet prom no šīs zemes dzīves, viņi redzēja, ka man ļoti slikti, un viņa sāk lūgt Dievu. Viņa Dievs pieļāva tādu situāciju, ka man mamma sāk lūgt Dievu. Un viņai no sākuma vispār, es sapratu, viņa man paļ, arī neticēja tā ļoti. Bet ar gadiem viņai ticība sāk augt. Zini, kā, tāpēc vajag neatlaidīgi lūgt. Ja tev nav ticība, ja tu lūgsi, tev ticība radīsies. Tāpat tās kā Ābrahamam un Sārējai. Viņiem arī nebija tā ticība, bet viņi lūdz, un viņiem radās ticība. Un tā viņi, ka viņiem tā pēlēcība radās, tad tie vārdi tik nomaiņa. Un arī mana mamma, viņa no sākuma, nu, es pateikšu godīgi, viņa neticēja tā manai tai glābšanai. Viņa redzēja, ka es tur tāds palaidnieks, un viņa domāja no sākuma noteikti, ka tas tāds arī būs. Bet tad, ka viņa lūdza, es jūtu, ka viņai radās ticība. Un viņa sāk runāt ticības vārds. Viņa nekad neteica, ka, man, ka es tur kaut kas varu notikt, man slikts vai kas. Viņa vienmēr runāja ticības vārds. Pēc vairākiem gadiem, ka viņa bija lūgusi, jo viņa vienmēr visiem apliecināja, ka viņam būs labi. Jūs neuztraucieties, visi viņam būs labi. Viņa visu laiku tā runāja cilvēku. Un cilvēki domāja, Biruts, tam tu jau prātā esi sajūtus. Viņam jau paliek vien sliktāk. Viņš jau mirst kādu, viņam labi. Šo rītdien būs beigts. Viņa saka, nē, viņam būs to. Viņa tik pārliecinuši visiem stāst. Viņa domāja, nu labi, viņa jumtiņš aizgājas. Es jau zinu, viņa, ko, un manā kā viņa saka, ko tu to mammu moc? Viņam saprot, runā jau kaut kāds muļķīgi, bet viņa runāja ticības vārds, viņa tā visu laiku runāja. Un nekad viņa neteica neko slikt par mani. Viņa saka, viņam viss būs labi. Un man arī man viņa iedvesmojas. Īstenībā, kad mēs jau par kādu cilvēku lūdzam un ka mēs viņu satiekam, mēs arī nevaram neko negatīvi runāt. Mums tagad es tam mammu, viņa vienmēr teica labas vārds, viņa vienmēr teica, ka man būs viss labi. Viņa vienmēr, tev būs viss labi, tu vēl sludinās. Zinu, tāds joks, kāds sludināšu, es vēl neticu Dievam. Un viss piepildies, ko viņa man teica. Ko viņa teica cilvēkiem, un arī man, ko viņa teica. Tā kā viss materializējās, vajag pārliecību. Ja mēs gribam iet absolūtās zemē, kur piens ar metas, tā vajag pārliecību. Tā kā Jozua un Kalebs, viņi neskatījās uz tiem milžiem. Viņi skatījās uz Dievu. Viņi ieraudzīja tos milžus, viņi teica, Dieva tā kā sisseņi, te nekas nav. A tie, kas iegāja citi, tie izlūgi. Un milži, viņam atpakaļ mūs tur nogalinās nokaust. Tādi milži, nē, kur tad tu māzi, kur tu mūs atveic, šitāda zeme. Tur ir labi viss, bet tie milži jau mūs nogalinās. Jā, zokaus, kas tad? Ja Dievs ir mums, kas var būt pret mums? Tur jau sisseņi, nekas tur nav. Un viņi arī Dievu tik iegādina apsolītā zemē. Nu, visi izmirta tā Izraela tauta. Izņemot jaunu paudzi pēc tam iegādi. Bet tie visi izmirta. Kad tu šaubies, tu nevar iet apsolītā zemē. Tā arī mums šodien, ka mēs šaubamies, mēs nevaram iet cina apsolītā zemē. Mēs nevaram izglābt tuvinieks, ja mēs šaubamies. Mums jātic, ka mūsu tuvinieki ir izglābt. Man viss bērni izglābt. Jo, ka visi tev sev šodien draudzē. Viņš saka, es jau uz draudzē. Es saku, es arī. Viņš man nopakšīja bildes, jums varu prāt. Tas beigsies divkārt, kāds viņš apakšīja bildes, kādi ir draudzi. Šiet uz draudzi. Agrāk tā nebija. Dievs ir maina. Kristus tur sēž, bet viņš visi, arī viņš tur drīz būs viskārtīgā. Tā kā Dievs darbojās caur tevi un tavu tuvinieku tie glābi. Un tev redz, ka viss pamazām glābjās. Un tu pat nezini, kā tas Dievs izdara, kā viņš izdara. Viņš izdara caur tevi. Tu esi instruments Dievam. Kad tu esi izglābts, tad tev un tavs nams tiks izglābts. Tā Bībele saka. Ja mēs lasām Bībeli, mēs redzam, kā Jēzus darīja. Tā kā es tāds paraugs, man tas tā uzrunāja, ir laiks, kad jālūdz, bet ir laiks, kad ir jāpavēl. Jēzus pārsvarā pavēlē, viņš gāja lūgt Dievu, viņš nodalījās lūdzu savā lūkšanas laikā, viņam bija lūkšanas laiks, viņš lūdzu Dievu, bet tad, kad viņš gāja pie slīmajiem, viņš pavēlēja. Un apliecināja. Viņš pavēlēja un apliecināja. Jēzus tur nelūdza, tā kā zinu, mēs tur, un lūdzu, Dievs dziedini. Jēzus pavēlēja un apliecināja. Tā Bībelē rakstīts, izlasīšu. Atcerieties, galvenieka dēla dziedināšana. Tātad. Bija kāds ķēniņa galma vīrs, kura dēls gulēja slims Kapernaumā. Dzirdējis, ka Jēzus no Jūdejas atnāca uz galvenieku, tas nogāja pie viņa un lūdza viņu, lai tas nāktu un dziedinātu viņa dēlu, jo tas gulēja uz miršanu. Ja es viņam sacīju, ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat,
Galvenā vīrs viņam saka, kungs, nāc pirms mans dēls mirst, Jēzus viņam saka, ej, tavs dēls ir dzīvs. Galvenā vīrs ticēja vārdiem, ko Jēzus viņam teica un aizgāja. Vēl viņam ceļā esot, viņa kalpi, viņam nāca pretī un ziņoja, ka viņa dēls ir dzīvs. Tad viņš apjautājas pie viņiem pēc stundas, ka tas ka tam bija kļūst labāk, un tie viņam sacīja, vakar ap 7. Stundu drūcis viņu atstājas. Tad tās saprata, ka tas bija tanī pašā stundā, kad Jēzus bija teicis, tavs dēls ir dzīvs. Viņš vienkārši apliecina, tikai mēs šodien apliecinājam par dāvis. Viņa ir dziedināta. Jēzus arī tā darīja, viņš teica, viņš ir dzīvs. Viņš tur netiek dzīvs dziedini viņu, viņš teica, viņš ir dzīvs. Viņš apliecināja ar vārdiem. Viņš pavēla slimībām aiziet un apliecina. Viņš, viņam bija laiks lūkšanai, tas bija atsevišķi laiks, bet tikai viņš lūdzu pēc slimībām, viņš apliecina. Un tā mēs varam vienā citā vietā redzēt, lai nedomātu, ka tikai vienā lietā. Atcerieties dziedināšanu pie Betesdas dīķa, tur pie Betesdas dīķa slimais bija, kam bija 38 gadus gulē, viņš nevesels. Tur bija kāds cilvēks, kas 38 gadus gulējis nevesels. Jēzus redzēdams viņu guļam un zinādams, ka viņš jau ilgi atrodas tādā stāvoklī, saka viņam, lai tu gribi vesels kļūt. Un slimais viņam atbildēja, kungs, man nav neviena cilvēka, kas man ienestu dīķī, kad ūdens tiek sakustināts, bet kamēr es pats noēmu, cits jau aiziet man priekšā. Un Jēzus viņam saka, celies, ņem savu gultu un staigā. Vienkārši īsti. Mēs tad lūdzam pusstundu, tad ņemam. Jēzus celies, ņem savu gultu un staigā. Un tūdēļ cilvēks, kur vesels paņēma savu gultu un saka staigā. Viņš vienkārši apliecina, viņš palēla slimībā, viņš apliecina. Viņš mums ir paraugs. Mums jāskatās, ka Jēzus darīja. Jāmācās ne Jēzus. Un viņš nāca šeit uz zemes, un viņš kalpoja cilvēkiem, un viņš mums ir paraugs. Protams, pēc viņš nomet pie krusta un izlēja asins par mums, bet viņš arī šī zemes dzīves laikā rādīja, kā mums būtu tas viss jādara. Un viņš arī to mācīja saviem mācekļiem mācīja. Un to redzam, kā mācekļi ar to paši pielietoja. Lasam. Un viņa mācekļi, kad saņēma svēto gari, darīja tās lietas, ko darīja Jēzus. Tas paši viņa. Viņa noskaties, kā Jēzus dara, tas ir viņa skolotājs, viņa noskaties, mēs tās, tas ir mūsu skolotājs. Un ko viņa darīja? Pēteris, tur mēs zinām, kāds ir stāsts, bet mēs visi nelasīšu to stāstu. Pēteris pavēlē, sudrava un zelta man nav, bet kas man ir, to es tev dodu. Nāc arī Jēzus Kristus vārdā, staigā. Viņš vienkārši piebrauc, nāc arī Jēzus Kristus vārdā, staigā. Jēkab vēstulē rakstīts, ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš aicina draudzes vecējus un tie, lai lūdz Dievu par viņu. To svaidītami ar eļu. Atceries, ka mēs vakar svētījām ar eļu? Vai vakar mēs svētījām ar eļu? Kaut kur svaidīt. Es tu neatceru, ka tas bija vakar. Tā kungu vārdā. Un ticīga lūkšanā izglābs slimo, un tas kungs viņu uzcels. Un ja viņš grēkus būtu darījis, viņam tiks piedots. Izsūdiet cits citam savus grēkus un aizlimdot cits par citu, kā to pat dziedināt. Daudz spēja taisni cilvēku lūkšņu, darbodamies savā spēkā. Mēs redzam šajā rakstiet, ka Dievs skaidri mums pavēla dziedināt slimos. Tas ir mūsu uzdevums arī. Ne tikai lūkt par cilvēkiem, bet arī dziedināt slimos. Ja mēs redzam cilvēks ar veselības problēmām, mēs varam uz ielas iet klāt. Es gribu par tevi palūkt. Forši, pareizi. Es vairākas restāju darīs. Kaut te tev atrāja? Atrāja. Nekas. Bet viņi klāt palūdzies, veikalā es lūdzes tā. Atceries, ka mēs arī dominā mēs lūdzām par sievieti. Viņš stāvēja pirkašu, tos ir kaut kāds konzervus, ko viņi tur pirka. Tikai klāt, tas ir... Mēs arī tur sākām runāt par tiem konzervum, viņi tur atstāja mums arī, lai viņi atpaliek, mēs bija priekšā, tur daudz nebija. Un viņa stāvēja priekšā un iesākām darunāt, un viņi saka, ka jums nav kāda problēma, es jau uzrādus atsāks, jā, man ir muguras sāpes. O, mēs to viņu palūksim, davai, tur patās lūdzām, viņu priecīgi atdāv mums lūdzu. Pārgoju sāpes, jūs. Pārgoju. No, man apķer, kur jums atrast, kur jums atrodat? jā, tā bija reāli. Pārgāju, tur patās, mierīgi droši. Parunājas, cilvēkam uzprasa,
Tu nav kā visiem cilvēkiem kaut kāds problēma daudziem. Tu nezini, uzpras. Dievs jau tev dod tos cilvēkus, Dievs jau dod. Pašam mums nav tā jāmeklē. Dievs jau iedod, tas ir tā Dieva labība arī, zini, tas nav tā miesība. Ja tu tā var meklēs, tad nesanāk, ka Dievs tā ir tā pakārtot tās situācijas. Bet mums jāzina, ka mums ir jālūdz par slimajiem kā kristiešiem. Un mēs varam svētā gar vadībā dzirdināt slimos, svētais gars mums vēl ietot. Jo, kā jau sakrāk, bija teicis Jongi Čo, tas man patīk tas pa Jongi Čo. Nu, ka viņš arī lūdz, viņš daudz lūdz par, nu, mācīt tas Jongi Čo no Dienvidkorejas lūdz par slimajiem. Un viņam, nu, notika visāds brīnumi, bieži vien, ka viņš lūdz, un viņam, nu, cilvēki viņam uzdeva jautājumu, vai viņam ir dziedināšanas dalama, viņam uzdeva jautājumu. Un viņš saka, es esmu pārbaudījis, un es sevi nekādas dālens, es neesmu atrams uzdeva. Bet viņš saka, es pārliecināts, tam viņš saka, bet es esmu pārliecināts, ka man ir svētais gars, un viņam ir visas dālens. Viņam ir visas deviņas dālens, un tā kā viņš ir manī, tā arī caur manīm tās dālens darbojas. Jo mums jau atradās svētais gars, un svētam garam ir tās dāvanas. Mums jau īstenībā nekādas dāvanas nav. Viss ir dāvanas svētajiem garam. Un viņš vienkārši darbojas ar mums. Viņš tā teica, man dāvanas nav, bet svētajiem garam ir dāvanas. Es pārbaudīju, es nekādas dāvanas neatrodu, bet svētajiem garam ir dāvanas. Un vienīgi svētais gars visu daru. Kad mēs viņam paklausam, ziniet? Ziniet, cik svarīgi paklausot arī svētajiem garam? Tu jau zini, kā ir paklausīt. Ja nepaklausi, kas ir, ka nepaklausi. Mēs jau to ir izbaudījuši, ka nepaklausi svētajiem garam nav forši. Ka viņš pasaka, tad ir jāpaklausi. Un jāsaprot, protams, kas ir no svētā gara, kas nav. Jāuzticās svētam garam, un tad mēs būsim drošībā, būs pasargāti. Viņš citreiz mūs pārbauda, arī pārbauda mums, cik mēs esam paklausīt. Un izdara kaut ko, tagad tu atceries, nākošreiz esi paklausīts. Bībele. Kas Bībele nesaka, ka zīmes ies mums pa priekšu. Bībele saka, ka zīmes un brīnumi mums sekos. Un, kad mēs ejam, brīnumi un zīmes mums seko. Mēs ejam, sludinam, un brīnumi un zīmes mums pavada seko. Jo apustuļu darbos ir rakstīts, kad mēs liecinām, tad Dievs dod šo spēku. Dieva spēks nāk, kad mēs kalpojam cilvēkiem. Es jau vairāk kārti teicu, un to es zinu tiešām, ka tā ir. Ir svaidījums, saprot, ir svaidījums, kas ir uz tevi kalpošanai. Kad tu ej evaņģelizēt, kad tu šeit slūdini, tad ir kalpošanai svaidījums. Tas ir uz tevi. Tas, ka tu kalpo. Tas ir kalpošanai svaidījums. Ir svaidījums, kas ir tevi ikdienā dzīvē. Nu, visu laiku svētais, kas ir tevi, viņš tev pavada. Tas ir cits svaidījums, tas ir ikdienas dzīve. Bet kalpošanai ir cits svaidījums. Tas ir tad, kad tu kalpo, tad tas svaidījums tevi ir. Kad tu pārtrauc, nu, piemēram, beidz kalpošanu, tas svētījums aiziet, tas kalpošanā svētījums. Bet svētais gars ir visu laiku ar tevi, un viņš darbojas ar tevi, bet ir, nu, tāda svētījuma ir, nu, kalpošanai gan tāda ikdienas dzīve. Tad mums jāsaprot. Mūsu liecība ir evaņģēlis, un caur mūsu liecībām daudz cilvēku nāk pie glābšanas. Tik glābti caur mūsu liecībām. Arī pēdējo reizi, kad es biju evaņģelizācijā pie Origo, es stāstīju viss, kas Bībelē rakstīts, es runāju, stāstīju cilvēks, negribēju klausīties un tā, un tā, un kaut ko tad. Kā es sāku stāstīt savu liecību uzreiz, wow, uzreiz viņš sāk klausīties. Viņam interesē, kas ar tevim noticīs, no viņam ne, viņš jau vēl nezina Bībeli, viņš tu nesaprot, ko tu pa Bībeli, ne? Viņam interesē, kas ar tevim noticīs, kad tu sāku stāstīt savu liecību, wow, viņam jau interesē, viņš jau sāk klausīties, un viņus uzdot jautājumus sāk, jo uzrādās, ka viņam arī visādas problēmas. Tā, ka tu tikai runā, nu, tas ir rakstīts Bībelē, viņam grūti saprast, jo viņš nav piedzimis no augšanas, no gāra audzina. Tagad, ja tu savu liecību stāsti, tad ir kaut kas cits. Tā kā man arī, kad es biju narkomāns tos daudzus gadus, man jau nekas nebūtu, es domāju, man mamma, kā es jau teicu, nebūtu lūgus. Un tad, kad mamma lūdz par manīm, tad arī šis izmaiņas sākās, jo man bija tā, ka es arī ar narkotika rīpumā daudz kādu atrados kaut kur baznīcās. Es nezinu, kā es vienmēr nokļūtu baznīcās. Kāpēc es nokļūtu baznīcā? Es zinu, ka mamma lūdzu. Un vienmēr es atrados kaut kādā baznīcā, un kad es biju slimnīcā, vienmēr ticīgie nāca pie manīm. Es nevaru saprast. Es domāju, kāpēc viņi pie manīm nāk?
kāpēc viņi neiet ar tiem citiem cilvēkiem? Man jau kaitināts saka. Es atkal ievienu nokļuvu slimnīcā, nodaļā tik daudz cilvēku, un visu laiku tie ticīgi nāk pie manī. Es nezinu, ko viņi no manī grib. Es domāju, kāpēc viņi deja, kas vēl tur plakā, un ar mammu vēl lūdzu. Tā lūkšana, kaut kā tas cilvēks ved pie tevi. Tagad es saprotu, ka mēs lūdzam. Tas garīgā pasaulē. Tur tie eņģeļi un kas tur viss tur darbojas, mēs to neredzam. Tas garīgā pasaulē, tas viss notiek. Tā kā mēs lūdzam, mēs neredzam, kas notiek. Jo es zinu tādas situācijas, ka cilvēks kādu lūdzu, ja, par savu radinieku lūdzu, pat nav, neesot klāt, viņš atrodas kaut kur, piemēram, Valmierā. Tad lūdzu, pa viņu lūdzu, un tas cilvēks jūt kaut kādu Dievu klātu. Viņš jūt kaut kāds, kaut kas viņa runā. Tā lūkšana viņa runā uz viņu, tas garīgā pasaulē, tā, kas tam notiek. Viņam rodas pamandinājums iet uz dievkalpu, viņš pats nezin, nekad viņš nav domājis to pēkšņi, viņš domā iet uz dievkalpu. Pēc tam nākošā dienā viņš saka, es šodien pirmo reizi dievkalpojumā, a viņš nezin, ka tu pa viņu lūdzu. Viņš domā, vai viņu palielēt, es aizgāju uz dievkalpojumā. Domā, es taču pa viņu lūdzu. Tāpēc viņš jau aizgāja, tāpēc, ka tu lūdzu. A tu jau neredzi to pats ar acīm. Tu tik lūdz, bet tur garīgā pasaulē notiek visi tie procesi. Un cilvēki viņš runā, tas tie garīgā pasaule tā reāli. Viņi runā un viss notiek. Jo es domāju, ka neviens, izņemot manu mammu, neticēja manai glābšanai. Dievs zināja, manu mammu zināja. Jo tiešām es pats neticēju. Bet mamma ticēja. Paldies Dievam, ka man tāda mamma bija. Paldies Dievam, vajadzi manu pošu mammu. Un tad ir debesīs. Man teica, skatās viņam. Mēģinu gaidu man, bet pagaidu. Mums vēl daudz, kas jāizdēja. Mēs vēl nesteicamies. Noteikti gaida, katra drīz nāks. Tā kā Dievs mums maina, un viņš mums dod svēto garu. Jēzus mums šodien saka, bet aizstāvis rakstīt. Svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums mācīs un atgādinās visu, ko es jums esmu sacījis. Svētais gars, ir kur rakstīts? Jēzus mums šodien saka, bet aizstāvis svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs un atgādinās visu, ko es jums sacījis. Svētais gars mums dod liecību par Jēzu. Svētais gars runā uz mums. Svētais gars mums dod pamudinājumu iet tur, darīt to. Un tālāk rakstām, 1. Jāņa 2.27 rakstīts. Un lai jūsos paliek tas svaidījums, ko jūs no viņa esat saņēmuši, un jums nevajag, ka kāds jūs mācīt, bet kā viņa svaidījums jūs māca visas lietas un ir patiesi un nav mani, un kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. Mums māca svaidījums, Dievs svaidījums. Svaidījums māca, Dievs māca mums, kā dzīvot. Protams, arī caur cilvēkiem, kā jūs teicu, caur cilvēkiem, bet svētais gars ir mūsu palīgs, mūsu skolotājs, vadītājs. Viņš pasaka, kā mums rīkoties katrā dzīves situācijā. Kā mums rīkoties. Bībele saka, kas tur rakstīts, Jāņa evaņģēlijā 3:31-36, un to mēs beigsim. Kas ir no augšas, tas ir pāri visam. Kas ir no zemes, ir no zemes. Un viņa runa ir no zemes. Viņa runa ir no zemes. Kas nāk no debesīm, tas ir pāri visiem. Jo, ko Dievs ir sūtījis, tas runā Dieva vārdus. Jo bez mēra viņš dod savu garu. Kas tic dēlam, tam ir mūžīga dzīvība. Bet kas dēlam neklausa, kas Jēzu neklausa, tas dzīvību neredzēs. Bet Dieva dusmība paliek uz viņu. Kā cilvēki to varētu sadzirdēt, ne? Mēs tur stāstam. Nē. Kāpēc nezinu, kā viņam tur izstāstīt. Bet neklausa, negrib dzirdēt. Bet mūžīgi dzīvi, iedomājies, kas tic dēlam, tam ir mūžīgi dzīvi. Kas tev grūti ir ticēt? Tāpēc mums ir svarīgi, lai mēs pieņemtu Jēzu par savu kungu un glābēju. Ja tu šodien to neesi izdarījis, to tu vari izdarīt tagad, to līdzās varēs izdarīt. Es uzreiz tu līdz skaitīšu grēku nožēlas lūkšanu. Tas ir pats svarīgākais. Ar to viss sāksies, ar to sāksies izmaiņas. Manā dzīvē izmaiņas ar šo grēku nožēlas lūkšanu. Es biju pilnīgi neticīgs cilvēks, vispār neticēju. Man tā meita noevangelizē autobusā, tā kā jūs autobusē evangelizējat, man noevangelizē autobusā. Viņa man apsēdās blakām
Un man visi ceļi no tās ir un stendi stāstīja par Jēzeri. Negribēju klausīties, kur man tas stāsts, man nekas nepalīdz, es tikai savas domas nepalīdz. Saku, bet atnāca uz draudzi. Negribēs iet, es jau biju uz tām baznīcām, nekas tur nav, nekas man nepalīdz. Bet atnāca, nu labi, tevas dēļ aizviš. Man tāds skolasbiedri, jaunāk man ir tāda Vineta viņa vārds. Es atceros Ritiju Vineta. Vineta, man saka, atnāca vakarā uz draudzi. Es saku, nē, labi, es saku, nē, bet viņi saku, labi, tevis dēļ aizviš. Un aizgāja un dzīve izmainījās. Paldies Vinetam. Viņi saka, kā Dievs lieto Vinetas. Paldies Vinetai, es jau ar šeit nebūtu uz zemes Vineta. Mamma un Vineta. Viens lūdz, otrs tev tevi sūtīts. Mamma lūdz un Dievs sūta. Evaņģēlisti tā ceļā. Jo es bieži vien, ka pieeja cilvēkiem, es viņam saku atkal, viņš saka, atkal tu pie maniem pienāc. Es domāju, tāpat, ja es pie tevi nepienāc, kāds par tevi lūdz? Es saku, viņš saka, tā mieta, viņš saka, jā, manu mamieti jau no paudze, vecā mamieti jau no paudze. Es saku, ot, viņā lūdz, tāpēc es pie tevi visu laiku nāk. Es saku, jo man trešo reizi pie maniem nāk. Tas jau kaut ko nozīmē. Smeicis man, smeicis, tas nekas pīpēs, saka, nāc uz draudz, pārstās pīpēt. Nekas, var iedzert arī, es saku, pīpē un dzer, kā tu gribi, atnāks uz Dievkalpojumu, Dievs tev izmainīs, negribēs ne pīpēt, ne dzert. Un tā, es sapratu, es viņiem galvenais pastēju mēģinu, es saku, nu, labi, viņi man prasa, kāpēc visu laiku manīm nāc, es nezinu, es saku, tev notiek kāds par tevi lūdz. Es saku, nu jā, man vecāmā atlūdz, es saku, uzreiz paties, jaunā paudzē, jo viņi saku, vecāmā atlūdz. Tā kā, kad mēs lūdzam, Dievs sūta, tā kā tā vienetība sūta, man dzīve izmainīs. Es aizgāju to draudzim, un es biju neticīgs, un negribēju pat neko dzirdēt, bet tad, kad viņi tas mācītājs teica, ka iziet priekšā tie, kas man nožēlojuši grēkus, viņiem Jēzu, es arī pat iet priekšā negribēju tur, bet tā Vineta man saka, Andri, tas ir tev, un man tā pastūmīca, Andri, tas ir priekš, tad viņš tev aicina. Un galvēs neviens cits nenāk, es viens pats esmu sabījies, es domāju, es tur priekšu kaut ko, tā zālē daudz cilvēku, tad tāds stendēt, tur daudz zālē, tad viņi vasars vēl draudz. Jā, izvienu, man jāatkārtojas viņus teikt. Un tad es tā pēc saņem teicu, ja tu Dievs esi, tu man atbrīvos, ja tu man atbrīvos no šīs atkarības, tad es tev ticēšu un kalpošu. Es tā pateicu, domās. Un ja nē, tad šeit nekad vairs nenāk. Un jūs man tam neredzēs. Un nedomājies, no rīta pamodās un saulītes požāk, dedes zilāk, zālītes zaļāk. Un vispār nav atkarība līdz šeit dienai. Pārdabiski, viss nav nekāda, vispār nav atkarīgi. Jo pirms tam devīreiz bija Gaļazarā visādos centros retrobendācijas, kur tik nebija, nekas nepalīdzēja. Atkarīgi bija un mir un bija un bija un bija. Un kā Jēzus ienāca dzīvē, viņš var visādi tevi ienākt tavā dzīvē. Dažādos veidot, man tā bija. Uz ielas, protams, var arī ne tikai draudzēt, bet arī uz ielas, ka mēs evaņģēlījām ar kādu cilvēku dzīvē ienākt Jēzus. Nu, es vēl vienu īsti piemēram tāpēc par meiteni vienu. Pirms 16 gadiem uz ielas satika vienu meiteni, 16 gadu viņam. Un tas bija arī laika posms, pirms kādiem 15 gadiem atpakaļ. Rīgā pirmo reizi es atbraucu no Tālsiem uz Rīgu, bet uz Raudzes visu pasaulē, es tur pievienojos mājas grupiņai. Nu, gribēju pievienot, es vēl nebija tā mājas grupiņa, bet es jau, man ir domās, ka es mūšanīju mājas grupiņā, un satika vienu meiteni uz ielas. Marija viņa vārds. Es iestāju uz mājas grupiņas, tev paņemšu līdzi, tu negribi nākt uz grupiņu, es viņus nepazīstu. Es domāju, es vēl tāds bajais evaņģēlists nebija, bet es vienkārši paaicināju viņus grupiņas. Tu negribi atnākt līdzi? Es viņu saku, nu, vēl, kur tu tur ieskot, viņā nesaprot, ka viņā ne pa Dievi neko nezināja, neko. Es saku, nu, kā, tur būs ticīgi cilvēki, tev nav kādas problēmas. Es saku, jā, tur zālīt pīpē kaut ko, viņa saka. Tu negribi tik brīvi, viņš ir, nē, man patīk kaut ko, es saku, viņš negribi brīvi, bet atnāc līdzi. Nu labi, viņa teica, aiziešu tev līdzi, viņa tā vajag negribēja iet, es vienkārši tā viņas uzrunāju, un atnāc uz to mājas grupiņu. Tā bija pirmā mājas grupiņa Krista pasaulē, vispār, kas ir Krista pasaulē šajā draudzē, pirmā mājas grupiņa es tur biju. Draudzes pirmā mājas grupiņa es biju. Tur vēl man neviena cita grupiņa nebija, tā pati pirmā šīs draudzē Krista pasaulē grupiņa. Un tā bija tanī vietā, kur es tagad dzīvoju. Pretī Rīgas modeļi. Tikai ne tajā, nu, tretā, pa kur es tad esmu, bet tur blakus. Un tur bija mājas grupiņa notika, es tieši no vietā es atceros, bija tā mājas grupiņa. Un tā Marija uznāca augšā,
Viņi tur pa viņas lūdza, notiek nu, tās mācgrupiņas sapulc, un viņi pieņēma Jēzu. Bet viņi, vai apzināti, vai neapzināti, es nezinu, viņi pieņēma Jēzu. Nu, es nezinu, kas tālāk bija ar viņas, es domāju, jo viņi man pazina. Tā grupiņa beidzas, un es pēc tam viņu zvanīju, vēl nevarēju sazvanīt. Un tagad, pēc daudziem, daudziem gadiem, mēs evangelizējām pie Oriko, tā Marija. Es varu nepazīst. Viņa jau tagad ir bērni, viņa pēc tam izstāstīja ģimene. Izmainījās, es domāju, arī jau stāvēt pie Origo. Viņa metē rokas, vēl es redzīju. Es biju, kas tev tādi? Es redzīju, cerījies pie 15 gadiem. Tu man uz grupiņu aizvedi. Un pat pirmāt, es saku, kā, es neatceros. Ā, viņa saka, Marija? Ā, es sāku domāt, es atcerējos, ka tā viena meitene bija. Es saku, es jau tagad iepēju modelu zemi Kieviča draudzē. Iesēju, tu nezini, kas viņas notika, un tā viņa kristīja. Es biju kaut kādā, iet uz draudzi, asars vēl draudz, pie man draudz viņa Dievi, viņa saka, čau, tu esi pirmais cilvēks, kas man pie Jēzus pastāstīja. Un zinu, domāju, vau, tās nav par velti. Tad es zinu, ka arī tas cilvēks, tu nezini, kas viņa notiks. Tu nezini, bet pēc tam viņas tu satiec debesīs, un tu visu viņas var satikt tos cilvēks. Tev liekas, ē, tu iesēji, tu pateici, un pazud, ā, nekas jau tu nebūs. Pēc to pēc gadiem satiec viņu jau tur draudzē, jau cits jau pamācīja tev, bet es viņu izrādīju, ka tas tā viņa, tev domā, viņa kaut ko zināja, ka viņa man tur autobusā pēdējais narkomāns, un viņa iesēja to vārdu, un dzīve izmainījies, tad stāv šeit un sūdīja. Tā kā Dievs maina mūs, un tāpēc mums ir svarīgi pieņemt Jēzus, jo Dievs grib glābt visu cilvēku, un viņš grib glābt visu cilvēku, nāk pie patiesības atzīts, un Bībelē rakstīts, ka grēka alga ir nāve. Bet Dieva dāvana, Dieva balve mūžīgi dzīvība Jēzu Kristu mūsu kungam. Un ik viens, kas piesauc tā kunga vārdu, tiek izglābts Bībelē rakstīts. Bībelē teica, ja tu ar savu mutu apliecinās Jēzus par savu kungu un sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušiem, tu tiksi glābts. Ar muti jāapliecina, sirdī jātic. Neglāba tikai vārdi, bet ticība, ka tu saki ticībā tos vārdus. Nu, kā mēs zinām, Dievam ir vajadzīga mums ticība. Viņš šeit virzās pa zemi meklē cilvēks, kam ir ticība. Bez ticības mēs Dievam nevaram patikt, Dievās. Tie, kas Dievu meklē, kas pie viņa griežas, tam nākas ticēt, ka viņš ir. Tāpēc tiem, kas viņam, tie, kas viņam tic, tie viņš atmaksā. Tic. Tic. Bez ticības tu nevar mēs dziedināšanu saņemt, bez ticības tu nevar tik glābts, tu nevar nonākt debesīs. Tā kā mums vajag ticēt, ticēt, ka mēs runājam ticēt. Un ja nav ticība, tad prasa Dievam, jo ticība ir Dieva dāvana. Tā nav no mums to Dievs dod ticību. Bet ja lūdz, tad cilvēkiem tev viņiem rodas ticība. Es domāju, ja kāds par tevi lūdz, tev arī ticība rodas. Tad nebrīnies, ka tev būs ticība, un tu nevari saprast, no kurienes viņi rodas tas cilvēks, kāds par tevi ļoti lūdz. Mums jālūdz par cilvēkiem. Jālūdz. Jo tu un tavs nams tiks izglābts, tas apsolījums ir, viņš ir, un tad būs, viss katram ir vienam. Un tāpēc es ļoti gribētu, lai tie cilvēki, kas tagad skatījušies internetu, tik tālu ir noskatījušies līdz šeit vietai, lai viņi noskaita šo grēku nožēlas lūkšanu un pieņem Jēzu savā sirdī. Pieņem Jēzu savā sirdī. Tas ir tik svarīgi, īstenībā. Pats pirmais, pats svarīgākais, kas ir jāizdara cilvēkiem. Un tāpēc es tā teikšu, jūs vienkārši atkārtojaties mani šo grēku nožēlas lūkšanu. Skaitīsim kopā visi. Teiksim, dārgais kungs Jēzu, nāc manās sirdī un piedod manus grēkus. Atbrīvo mani no visa sliktā liekā nevajadzībā. Es pateicu uz Jēzu Kristu, ka es nomirs pa maniem grēkiem. Un es ticu, ka tu esi augšā un cēlies no mirušajiem. Un es ticu, Jēzu, ka tu esi dzīvs. Un es ticu, Jēzu, ka tu sēdi tagad šobrīd Tēvam pie labās rokas debesīs. Un es ticu, ka tu nāksi atkal šeit uz zemes. Un nāksi pēc manis. Saki, piepild man ar svēto garu. Tagad visi apliecinam, saka, es esmu glābts. Es esmu glābts. Man ir piedots.
Es esmu jaunpiedzīvs. Un es esmu ceļā uz debesīm. Jo manā sirdī tad ir Jēzus Kristus. Ik viens, kas ir savu mūtu apliecinā Jēzus par savu kungu un sirdī ticēja, ticēja, tas tiek izglābts. Un vārds ir izcīts dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Šeit ir ziedojuma draugs, kas atbalsta to kalpošanu un ziedot. Mēs tad slavēsim Dievu un pateiksimies Dievam par visu, ko jūs dzirdējāt. Un par šo grēku mažās lūkšanu, par tiem cilvēkiem, kas pieņēma Jēzu. Eņģeļi priecājas, eņģeļi līdzmo debesīs par katru vienu, kas pieņēma Jēzu. Nādas kambijā, tevis izredzēts, vārdā nosaucēs. Ģimē, esmu atzīvīs, nu esmu vēst atvēst. Esmu vēst, vēļu vēst, esmu vēst. Oh,
Sēdīs laikā, kundāvāt,
svētīts lai tavs vārds, ir svētīts lai tā kundā vārds, mūžam svētīts tavu svētājs vārds. Paldies par katru cilvēku, kas šeit atnāca, un mēs pateicamies Svētajam Garam, ka viņš bija mūsu vidū. Thank you.